isn't at the core of our being. Ka tas nav mūsu And can būtības be removed. un ko mēs varam atmest. Imagine it eradicated. Iztēlojamies, ka tas pilnībā mums From paliek. this blissful blue light. Pateicoties šai spēcīgajai zilajai gaismai. Behind you. Un atkal labi tāļi ļoti laipni. Blue beams again. Sūta zilā Entering our heart. gaismas, kas ienāk mūsu sirdī. Filling us with our marvelous qualities. Piepilda mūs ar mūsu lieliskām īpašībām. Amazing. Brīnišķīgi. Our natural potential. Mūsu dabiskais potenciāls. Mūsu labestība. One more time she says these three lights together. Un tagad mēs lūdzu visus šos trīs gaismas stažus What we've kopā. done first Tas, ko mēs is darījām, achieve what is liberation. We've moved all the obstacles to liberation. mēs attīrījām visus šķēršļus, We've kas achieved our own liberation iet from ceļā suffering. uz atbrīvošanos. But now we're going to remove even the subtle obstacles, to omniscience. Un tagad To mēs Buddha. atbrīvosimies no vismokākajiem šķēršļiem uz Budas stāvokli. It's like the second washing, the second rinse in your washing machine. Tas ir līdzīgi kā otrā mazgāšanas kārta, kad notiek trauku mazgāšana. First time light comes from the three simultaneously. Tagad trīs gaismas tad nāk vienlaikus. White from the brow, Balta no red from the zirdziņa, throat, sarkana no blue from the heart, kakla, zila no sirds, entering simultaneously. un vienlaikus ienāk And here mūsos. removing even these subtlest infants Un tagad mēs atbrīvojamies no and vismokākajiem manifesting our own Tara nature, our own Buddhahood. nospiedumiem un parādamies, kā Tāra. Imagine. Iztēlojamies. So now we imagine that the lotus that Lama Tara is sitting on, and the lotus that her right foot is resting on, dissolve up into her body. Tagad iztēlojamies, ka tas lotus, uz kā Tāra sēž un uz kuru balstās arī viņas labā kāja, tas iesūcās viņas ķermenī. And then she very happily comes to sit above our heads, facing the same way as us. Un kā Tāra tagad novietojas virs mūsu galvas un sēž tādā pašā virzienā kā mēs. And now imagining that she's delightedly wanting to become oneness with our body and speech Un tagad iztēlojamies, and ka mind, Tāra ar prieku vēlās saplūst ar mūsu ķermeni un prātu, our Lama Tara. mūsu lama Tāra. She dissolves into green light, Viņa izšķīs zaļā gaismā, enters through our crown, ienāk mūsu caur And fills galvas us. augšu un mūsu piepildu. and we imagine that the energy of the Lama, Un mēs iztēlojamies, ka lamas the enerģija, energy of Tara, Tāras enerģija and mine un mūsu, merge, mēs becoming one. kļūstam par vienu veselu. The Lama, Tara, me, Lama. same. Lama, Tāra un es esam viens un tas pats. So now kind of like bliss out. Un tagad izjūtam Visualize your energy, your body, the energy of your body, future mind kind of becoming as vast as the universe. Iztēlojamies, ka mūsu enerģija kļūst plaša kā visums. Just bliss out, no thoughts for a couple of minutes. Izjūtam svētlaiku bez jebkādām domām.
great for us, we become Buddha. Un tagad padomājam, cik lieliski, ka tagad mēs esam. But what about sentient beings? Bet kāds tam šiem Only reason I become Buddha vienīgais iemesls, lai mēs is to help kļūstam sentient Buddha, beings. ir, lai palīdzētu citām būtnēm. So now imagine in front of us, Un tagad iztēlojamies savā priekšā, right in front, tieši priekšā, the ones we don't like, tos for whom we cilvēkus, have aversion, tās būtnes, kas mums people nepatīk, who've been mean to us, cilvēki, kas mums dar pāri, especially those we haven't forgiven, jo sevišķi tos, kuriem mēs neesam piedojuši, creatures we don't like, būtnes, kas mums all in nepatīk, the form of humans, visas which cilvēku is the formā, form they can get enlightened in. tā forma, kurā mēs The objects of our aversion, right there, our viss enemies. mūsu nepatīkas objekts, mūsu We might ienaidnieks. use that word, Varbūt mēs tos but it's nesaukam referring to ienaidniekiem. those beings we don't like, who irritate us, annoy us, frustrate us, upset us. Bet tās ir visas būtnes, kas mūs kaitina, liek mums justies Irritate, annoy, frustrate, upset, kas padara mūs aizkaitinātus, dusmīgus un tā tālāk. all the way to hate. Līdz pat They're naidam. all variations of anger, Aizkaitinājums un dusmas un right there in front of us. naids ir dažādas vienkārši. Eyeball to tās eyeball. pakāpes. Eyeball to eyeball. Saskaramies acis pret aciņām. Now to the left in front of us, our beloveds, Tagad pa kreisi no mums Those we're mīļotos attached to. cilvēkus, tos, pie kuriem those we pieturamies, adore, tie, kas mums ļoti patīk, our friends. mūsu draugi. And now to the right, Un tagad and above us, behind us, below us, to the sides, labajā pusē, virs mums, aiz mums, zem mums and in front of us, un mums priekšā. a whole universe Viss full of the visos strangers, pilns the svešniekiem. vast majority of all sentient beings. Viss dažādākais. All the beings of all the universe, all the realms, Visas būtnes no visām sfērām, but in the form of humans, bet šoreiz cilvēku formā. which is the form they can get enlightened in. Tā ir tā forma, kurā Jā. var sasniegt apgaismību. So now we think, Tagad domājam, enemies, friends, strangers, draugi, ienaidnieki, svešnieki identical to each other ir identiski viens otram in their wish to be happy savā vēlmē būt laimīgiem and their wish not to suffer, un savā vēlmē būt brīviem no ciešanām and in their potential for Buddhahood. un savā potenciālā sasniegt būtu So I help them equally, why not? tad es varu viņiem So now palīdzēt from our hearts, vienlīdz no savas trillions sirds. of tiny green taras Un tad no mūsu sirdīm go out, miljardiem first mazu hitting the hearts of all the enemies, ieplūst visu ienaidnieku sirdīs, especially ones you particularly feel strongly about, thinking directly. jo sevišķi to sirdīs, par kuriem mēs jau Tara varam enters into domāt, their hearts, tā ir ienāk viņu sirdī, taking away all their suffering, aizskalo visu viņu all the ciešanas, negativity, visu viņu negativitāti, purifying all the harm they've done. attīra visu viņu negatīvās darbības. Imagine that. Iztāpām. And then the same with the friends. Un tas pats ir notiek arī ar draugiem. Tara's going to their hearts, Tā arī ienāk viņu sirdīs, taking away all their suffering, atbrīvo viņus no all ciešanām, the delusions, visiem all maldiem, their fears, visām bailēm. totally purifying their rubbish, Pilnīgi atbrīvo taking away viņus their suffering no viņu ciešanām and its causes. un ciešanu cēlājiem. And then the strangers too. Un tas pats arī ar Trillions of svešiem. taras, Triljoniem going to tādu all the directions, dodās uz visiem entering into all virzieniem the hearts of all the strangers, un ieplūst visu svešnieku sirdīs, taking away all their pain, atbrīvo viņus no viņu sāpēm, all their suffering, visām ciešanām and all the causes. un visiem cēlājiem. Trillions of taras going out. Triljoniem tādu And we dodās. sing a few times the mantra of Tara Un vairākas reizes noskatām as we tādas man, continue the visualization. turpinot vizualizēt to visu. Om Tare tu re swaha.
Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. Om Tare tu Tare tu re swaha. All the suffering gone, all the causes of suffering purified. Viss ciešanas ir pamatušās būtnes, visi cēloņi ir attīrīti. How amazing. Cik brīnišķīgi. Again we send taras Un atkal from our mēs heart, sūtam tāras no savas sirds, all directions, triljonus entering visās the enemy's virzienos. hearts, Tās the ieplūst friends' hearts, ienaidnieku the sirdīs, strangers, draugu sirdīs, filling them svešinieku with sirdīs. these radiant taras, Viņi giving piepildās them ar all their happiness spožajām tārām. and the causes of happiness. Un tagad ir visi laimes cēloņi un pati laime. And then seeing them manifest as Tara, Un turning to their own Tara, vizualizējam, ka viņi pārto par giving them all tāru of them, un viņi Imagine kļūst par this. mudām. oneness, Iztēlojamies. all of them, Visi especially seeing the enemies, the Yeah. friends, the strangers. ienaidnieki, draugi, Same. svešinieki. Vienādi. Om Tare tu re swaha. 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 So now imagine all these transformed taras from all directions dissolve into green light. Un tagad iztēlojamies, ka viss šī daudzās tāras izplūst zaļā gaismā And from all the directions un enter into us, no visiem virzieniem enhancing ieplūst even more brilliantly our own Tara nature. vēl jau vairāk paspilgtinot mūsu tāras dabu. Imagine. Iztēlojamies to. And now we think Tagad domājam, that my body ka mans ķermenis think like Tara. ir The kā tā, only purpose for my body. ka vienīgais man ķermeņa uzdevums. Buddha doesn't need a body. Budam nav Buddha does not need a nepieciešams speech. ķermenis. Budam nav nepieciešams. So the only reason we think like this, the only reason we've got a body and speech, Un vienīgais iemesls, kāpēc lai mums būtu runa un ķermenis, ir lai palīdzētu so citiem. try and think. Tad domājam, Whoever sees me, hears me, lai touches me, talks to me, tastes me, kas smells me, ar mani satiekās, pieskarās man, runājas ar mani, savož man, may they be benefited. lai viņi saņem labumu. But my mind, Un mans that's prāts, my business. tā ir mana Watching darīšana. my mind like a hawk every second, Jāvēro savs prāts kā adjusting vanagā. the delusions, Katru sekundi growing the virtues. jāatbrīvojas no maldiem un And in this way we make every jāpieaudzēs second of life visu practice. pozitīvais. Un tā mēs izmantojam katru savas That's dzīves it. sekundi. Dzīves. So we dedicate. Un tagad How vēl amazing. cik brīnišķīgi. What we've just done now visually is the entire path of enlightenment. Tas, ko mēs tagad vizualizējām, ir ceļš uz apgaismu. How amazing.
may this manifest exactly as we thought. Lai tas piepildās tā, kā mēs As domājam. quickly as possible. Tik ātrs, cik For the sake iespējams. of all things. Visjūtošo būt labā. Okay. That's it. Thank you. Paldies. Good to do these one time. It kind of lifts you up, I think. Ir labi. So endlessly going on about your attachment, your anger, your depression, your jealousy, I'm hopeless, I'm no good, I'm going to kill myself. Ir labi pa laikam veikt šādu meditāciju, jo tas paceļ mūsu garu, nevis sāk domāt par Enhance your good qualities. īpašībām, bet Remember your atcerēties potential. par savu pozitīvo potenciālu. Really important. Tas ir ļoti svarīgi. Okay. That's it. Tas ir viss. Go home. Man tas mājās. Thank you very much. Paldies. Dinner. We should bring corn and pizza or something. Okay. Any questions Vai ir kādi about jautājumi that? par šo? Makes sense? Vai tas ir saprotams? I think it's good to do sometimes, instead of getting out the books and all these prayers and Sanskrit and bells and dodges and confusion. You know, I don't know what you think, but I think it's good to do something simple like this. Es Does it make domāju, sense? ka tā vietā, lai izmantotu sarežģītas instrukcijas un zvaniņus un vaļus, You can't ir labi. speak Sanskrit when you ring the bell. What's all this? You're tired by the end. Ja mēs nesaprotam, I'm sure it's virtuous to bring imprints in, but sometimes it's nice to do this kind of simple one, I think. ja mēs That's my view. nesaprotam sanskritu un tibetiešu valodu, ir labi to darīt šādā vienkāršā veidā. Do you understand? Tas ir skaidrs. Okay. Thank you. Good night, everybody. Labi, visiem.